Tikmēr Latvenergo sācis jaunu šefa meklējumus. Šodien izsludināts konkurss. Iepazinušies ar tā prasībām, personāla speciālisti secina, nekādi lieli pārsteigumi nav gaidāmi. Pie Latvenergo stūra sēdīsies kāds, kurš jau tagad ir šā uzņēmuma vai kādas cits valsts kapitāla sabiedrības vadībā. Lai kļūtu par Latvenergo šefu, prasību saraksts ir garš un specifisks. CV jābūt ierakstam par Latvijas mērogam ļoti liela uzņēmuma vadīšana vismaz 5 gadu garumā, labai izglītībai, nevainojamai reputācijai un izpratnei par darbības sfēru. Tāpat jāspēj sazināties latviski, krieviski un angliski. Personāla atlases uzņēmumā Talentor norāda, pretendentu loks ir ļoti šaurs. Pirmkārt jau prasījumi par to, ka šim cilvēkam jābūt ar pieredzi vadot vismaz 500 darbinieku uzņēmumu, nu tad mēs varam paskatīties, cik tad vispār Latvijā tādu uzņēmumu ir. Un tie, kas ir privātajā sektorā, tur noteikti šo vadītāju atalgojums varbūt pat vairākas reizes pārsniedz to, kas ir iespējams valsts kapitāla sabiedrībās. Tāpēc personāla speciālisti spriež, ka vakancei pieteiksies un kvalificēsies tie, kas strādā tādās valsts kapitāla sabiedrībās kā Rīgas ūdens, Rīgas siltums, Latvijas gāze, protams, arī paši Latvenergo valdes locekļi un priekšsēdētāja vietas izpildītājs. Ārzemnieku šo amatu acis nemitīšot un ne tikai valodas prasību dēļ. Viņu pievilināšanai ar valdības noteiktajiem 2800 latiem uz papīra mēnesī varētu būt krietni par maz. Es apšaubu, ka kāds nopietnas vadītājs no ārzemju elektroenerģijas ražošanas uzņēmuma būtu gatavs nākt par šo algu strādāt Latvijā. Tad es skatītos, tā man liktos aizdomīgi, kādas citas intereses viņu vada. Vienīgais, kas varbūt šajā amatā liekas tāds pievilcīgs un motivējošs, ir šis status un pieredzes iegūšana, bet parasti tas ir svarīgs jauniem, varbūt netik nobriedušiem vadītājiem. Konkurss turpināsies līdz augusta beigām. Konkurss kārtībā tiek meklēts arī Latvenergo valdes loceklis, kāds, kas aizstātu aiz restēm iesēdināto Aigaru Meļko. Priekšnoteikumi, lai stāto šajā amatā, ir ļoti līdzīgi. Nedaudz zemākas prasības ir darba, pieredze un izglītībā. Laura Vondivens Milovs, Latvijas televīzija.